Tad, ja mēs runājam par parlamentāro kontroli vēl vienā nopietnā satiksmes problēma jautājumā ar Rail Baltica, kas ir izskanējis parlamentārās izmeklēšanas komisijā, ka tur maz ir bijuši tie saimes lēmumi, bet daži ir bijuši, un tas saimes dotais mandāts nu, ir gana atšķirīgs no tā, kas ir redzēti dažādu valdību laikā lēmumu pirms un pēc tam. Nu, kā jūs teikt, vai saimē būtu jāiesaistās šī projekta tālāk kaut kādu lēmumu pieņemšanā? Piemēram, mēs šobrīd redzam piedāvājumu tam, kāda izskatīsies trase. Par to būtu jābūt saimes lēmumam? Piedodiet, šis ir bērndārs, kas tagad notiek. Jā. Pirmkārt, bija jābūt skaidrībai, kas ir projekts. Jā. Tas, kad vienā vietā uzbūvē centrālā dzelzceļa stacijā kaut ko lidostā un beigās pasaka, ka tas vispār ar Air Baltica, ar Rail Baltica nav saistīts, tā ir šodien realitāte. Jautājums, ko darīt? Ir jāapstādina šis saimē, projekts. Jā. Šodien Saima atkal koalīcija lēma par to, ka jānopērk zemes pie lidosas, lai realizētu projektu. Es esmu pret šāda projekta realizāciju. Es uzskatu, pa 100-200 miljoniem mēs varam uzbūvēt ātrgaitas tramvaju, kas savienotu Rīgu ar lidostu, un tas atrisinātu. Taču Šleserkungs saimē būtu jābalso apturēt Rail Baltica projektu. Jā, tāpēc, ka Latvijai nav 8 miljārdi, ko ieguldīt. Ja aizņemties 8 miljārdus, es piedāvātu labāk par tādu naudu, ja mums tāda nauda būtu pieejama uzbūvēt maģistrāles Rēzekne, Daugavpils, Liepāja, Ventspils, Via Baltica, nevis iztērēt šajā projektā, par kuru mēs nezinām, cik maksās vilcieni, cik maksās uzturēšana. Un pats svarīgākais, tiek piedāvāti 4 vilcieni dienā. Vilcienam jāiet katrs 10 minūtes. Mums patiešām par šiem visiem jautājumiem vēl nav skaidrība, un tiem visiem neiesim cauri.